Ikdienā, ejot vai braucot pa Lielo ielu, ikvienam ir iespēja sekot līdzi pārmaiņām, kas notiek radošās sētas jaunbūvē. Arī vecās tautas nama telpas iegūst iespaidīgākus vaipstus, lai jau māja beigās sagaidītu atpakaļ savus bijušos iemītniekus. Talsu tautas nama korpusā jau pērn tika veikti veco būvkonstrukciju un novecojušo inženierkomunikāciju demontāžas darbi. Nams ir ieguvis jaunu jumtu un atjaunotu fasādi. Tāpat jau veikta inženiertīklu izbūve iekštelpās un kanalizācijas tīkla izbūve zem ēkas pamatiem. Lai gan darba vēl daudz, pamazām vien telpas ieņem vajadzīgās aprises. Tagad jau pamata apdara iet pilnā spēkā. Ir sakārtots viss tas, ko atsedzot konstrukcijas izrādījās, kas vēl jālabo, kas vēl jāremontē. Jā, tā kā tam grūtiem brīdim, man liekas, šeit ir pāri šī daļā noteikti. Šāda objektā vienmēr ir kāda sarežģījuma rodas, bet es neteiktu, ka te būtu kaut kas sarežģīts, jo pēc sarunām ar būvniekiem un apakš uzņēmējiem nav nekas tāds, ko tu nevar izdarīt. Pavisam no jauna tiek būvēta savienojošā galerija, jo projekta autori ir paredzējuši, ka abas ēkas, gan tautas nams, gan arī mūzikas skola, tiks apvienotas. Pagalms šo kompleksu papildinās kā iespējamā atpūtas vieta un arī kā brīvdabas skatuve. Vēl viens korpus mums jau uzbūvēja ielas pusē, tur pretī, ja, mūzikas skolē tieši. Bet es ļoti ceru, kad augusta beigas, labi, septembra sākuma, kad noteikti, ka visam vajadzēja būt kārtībā. Tā doma ir tāda, ka šis objekts ir sadalīts divās kārtās, ja, lai varētu nodot, lai tā daļa, kas ir tautas nams, ja viņš ir gatavs, tad lai sāk funkcionēt, lai turisma informācijas centrs var iet atpakaļ savās jaunatgūtajās telpās, ja, lai pāri arī var sākt apdzīvot šo ēku, jo zināms laiks jau paies arī viņu iekārtojot. Radošās sētas būvniecības konkursā uzvarēja pilnsabiedrība Talsu statiskais spriegums, bet projekta autors ir pilnsabiedrība Būve Forma and Marka. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.